Ogres novadā ir 26 085 balstiesīgie, kuri noteiks, kuras tad partijas un politiskās apvienības nākamajos 4 gados, esot pašvaldības domē, noteiks saimnieciskos, finansiālos un politiskos procesus novadā. Pēc iespējas lielāku balsu skaitu kāro 9 saraksti ar kopumā 152 deputātu kandidātiem. Apmeklējot Ogres pilsētā izvietotos vēlēšanu iecirkņus un aptaujājot vēlētājus, konstatējām, ka daži savu izdarīto izvēli pamato ar labāku priekšvēlēšanu programmu. Citam simpatizē kandidātu sarakstos redzamie uzvārdi, bet ir arī tādi, kuri vienkārši uzticas savai sirdsbalsī. Kas jūs pamudināja par izdarīto izvēli? Kāpēc tieši tā partija? Nu, man ir sirdsapziņa. Un vairāk, no malas jau neviens man neko nav teicis. Pirmkārt, tie pārstāvi, kas ir pārstāvēti, daži cilvēki ir pazīstami man personīgi, un es gribētu atbalstīt to cilvēku virzību un domas. Bija grūti izvēlēties? Nē, man jau bija izdomāts. Es biju izlasījusi programmas un biju lietas kursā, par ko es daru. Nu, es ceru, ka cilvēki, par kuriem es nobalsoju, darīs labāk Ogri, un viss būs kārtībā. Un, jā. Kas ir nepieciešams, lai Ogri būtu labāk? Godīgi cilvēki. Es nobalsoju par pirmo sarakstu. Tāpēc, ka es redzēju viņu tās partijas panākumus, kas bija darīts Ogrei, un es ceru, ka turpmāk tas turpināsies. Tāpēc es nobalsoju. Vairāki no uzrunātajiem vēlētājiem jau zina, ko pašvaldības domas jaunajiem deputātiem ir jāpaveic Ogres novadā. Ļoti maz runā par sociāliem jautājumiem un veciem ļaudīm. Ja? Un sevišķi man ir, tā kā es pats sasniedzu pensijas vecums, daudz darīšanas ar pensionāriem, un tā tāda lieta, ko šeit ignorē. Tiešām, lai visi tie solījumi, tie, nu, lai taptu dzīvē viss, nu, lai būtu tas. Nevis vienkārši kā uz papīra tikai, jā, es darīšu to, un pēdīgi nekā. No jaunās pašvaldības es gribētu sagaidīt to, ka tiešām pievērstos nevis tikai reklāmai, sevis reklāmai, savu darbu reklāmai, bet uz padarītiem darbiem orientētu sevi vairāk. Piemēram, tas varētu būt ceļu remonts, gājēju ceļiņu remonts, tas ir ļoti būtisks visiem. Bez stipras uzņēmējdarbības vides Latvijā nebūs arī nekā pārējā. Valsts nevar pastāvēt pati par sevi. Uzņēmējdarbība ir tas spēks, kas virza visu uz priekšu. Un ir kādas lietas, kas tieši jauniešiem varbūt nepieciešams? Jauniešiem ir tāda kā paradīze Ogres, teikt, ir pagaidām man vismaz ir diezgan labi Ogrē, kā jaunietim. Lai tiktu domāts par iedzīvotājiem, par kultūru, par sociālajām vērtībām, kas ļoti nepieciešams visiem ogrēniešiem, ne tikai ogrēniešiem, bet vispār. Saskaņā ar Centrālās vēlēšanu komisijas datiem līdz 2020. Ogres novadā nobalsoja 10446 balstiesīgie, kas ir aptuveni 41%. Nu, jāsaka tā, ka iedzīvotāji varēja, vēlētāji varēja būt aktīvāki, nododot savu, kā saka, balsi par nākamo domas sastāvu, nu, kā kādreiz cēli saka, lemjot par savu novadu nākotni. Vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs šo zemo aktivitāti skaidro ar to, ka iedzīvotājiem vieglāk ir kritizēt domas darbu, taču brīdī, kad ir jāiesaistās domas veidošanā, jeb balsojot pašvaldību vēlēšanās, pašu aktivitāte noplok. Bet patiesībā mēs taču paši ievēlam deputātus. Nu, tad jāsaka tā, mīļie novadnieki, nāciet un balsojiet visi, un tad arī kā saka, jūs būsiet piedalījušies pie šīs tādas atbildības sajūtas paaugstināšanas deputātiem un varbūt arī daudz lietas labāk tiks darīts un tam līdzīgi. Es domāju, ka tas ir galvenais iemesls. Deputātu kandidātiem un arī iedzīvotājiem šobrīd galvenie notikumi rit jau aiz slēgtām durvīm, jo notiek balsu skaitīšana. Naktī uz svētdienu būs zināmi provizoriskie rezultāti, kā arī kļūs skaidrāku Ogres novada tuvāko 4 gadu nākotne. Sižetu veidoja Oļegs Visockis, Artis Supe, Ogres Apriņķa ziņas.